Es esmu aizpacījusi skolas skolnieks, 12. klases. Baby, please don't... Sākotnējā video doma bija tāda, ka skola iezūkā. Don't go back to New Orleans, you know it hurts me so. Skola pirms jau negarantē publisko transportu skolu, līdz ar to tiem, kas dzīvo tālāk, ir jābrauc uz skolu pašiem ar savu transportu, bet tā, ka viņi tikai skolnieki, viņiem nav mašīnas, bet to jau jākara lēt mašīni, jālēt jāt benzīns. Tā kā es dzīvoju ļoti tālu no skolas, man ir jābrauc pašam savu transportu katru dienu skolu. Tas izmaksā samērā dārgi. Baby, please don't go. Skolas ēdnīcā es pirms jums atpūstu zupā matus, tārpus, nu visu kaut kāds tāds lietas, kam tur nevajadzētu būt. Un arī ēdnīs no pārējā bišķiņa. Jā, vēl ir iepēdējušana skolās, pusdienās neju, un man ir ieņem līdz nauda. Prekš kafēnīs. Pusdienās, jo jāpēc no izskatās mājās un pārējās laikā. Man jāatmēģina skolas ēdnīcās. Vēl skolīs mums ir ļoti daudz brīvā laika. 12 stundas no dienas mēs pavadām mācoties. Jēj! Tāpēc mēs nevaram, piemēram, iet uz mūsu skolu, mācu skolu, uz dejām, nodarboties vairāk ar sportu. Nu, tā vietā, ka es mācos skolā, es, piemēram, varētu attīstīt sev kādā citā jomā. Tās pietiek, ka sporta dejas es varētu veltīt visu savu laiku tam, lai attīstītu sev. Viņus ir tā kā skolā uzdod ļoti daudz mājas darbus. Tad tā vietā, lai sēdētu mājās un mācītos, es varētu sev attīstīt. Tur kā vēl jāpild daudz mājas darbi, un es uzskatu, ka tas aizņem daudz laika, un tā vietā es droši vien nodarbotos vairāk sportu. Un varbūt vēl kādā mārķis skolas aktivitātēm varbūt atsākt un iet mūzikas skolā. Tāpēc nomainiet savu lietu fokus no lielajām lietām, kā piemēram to, ko mums vajadzētu zināt un cik daudz un dažādas lietas mums skolniekiem vajadzētu iemācīties skolas laikā. Vairāk nomainiet uz mazākām lietām, kā piemēram labi ēdienu, interesanta izglītība. Tāpēc nomainiet savu fokus no lielajām lietām un pievērsieties detaļām.